Pliča sāta Preļos ir kā mazs logistikas punkts, kur jau vairāk nekā pusotru gadu notiek dažādas labo darbu rosības. Izrādot atbalstu Ukrainai, vākti ziedojumi, rīkoti saliedēšanās pasākumi, pīti maskēšanās tīkli Ukrainas karēviem. Apziņa par to, ka jāpalīdz karaskartējai tautai, Igoram Pličam nākusi pēc telefonsarunas ar meitu Lauru, kura Rīgā aktīvi darbojas Twitter konvoja kustībā, jeb biedrībā Agendum. Zvaņo meitai un sacīju, ka Lauriņ, vai tu porok daudz laika natierēji labdarībai, sakarā ar Ukrainu bija jautājums. Jo es apjautu, cik liels darbs tur tiek iguldīts. Tad, ja man nolīdza sakot, ka te vairs nav labdarība, tēti, tas ir nu baiļu. Bailis no to, ka namīrs atnāks pie mūsim. Cik tas bija drausmīgi un šarmuļi vēl joprojām atceroties par to, kā tie cilvēki stāvēja diennaktīm rindā, lai tiktu ārā no savas valsts. Un uz doto brīdi ir 6 miljoni ukraiņi izbraukuši ārā, prom, iedomāties, tās ir kaut kādas 3 Latvijas. Caur Twittera konvoju Ukrainā pērn nogādāti vairāki autobusi aizpildīti ar dažādām noderīgām lietām ukraiņu pērniem. Šāds ziedojumu vākšanas transports pie Pliča bijis vienīgais Latgalē. Ļoti daudz ziedojumu bija, ļoti daudz. Atsasaucos te nu pusapliecīnes Latgalā. Kroslova baznīca dažādi nu maisim te vedēja. Drēba saškirotas, samarketis. Viss aizgoja, bet te piekšņi atnok vīna tantiņa man durvīs inok. Sūmeņa rūkā, ja attaisa sūmeņa, izvalk vīnu porēti zečēšu. Adētūs. Vīnu porēšu cimdiņu. Inu kabatis izvalk baznīcas obraziņu. Uzlīk viesā, es saku, veddieli, vai drežo, karš beidzās. Kāda kundzīte zvanīja Reinim ar jautājumu, vai degviela aktuāla un teica, lai Reinis atbrauc pēc nedēļas. Viņa būs sakrājusi degvielu. Un tad, kad viss noskaidrojās, izrādījās, ka kundze vienkārši nevar panest tik smagus tās degvielas kannas. Viņa katru dienu gāja uz to degvielas uzpildes staciju, nopirka tos 5 litriņus un nesa mājās. Jādara viss, lai ukraiņi uzvarētu. Uzsver Igors ar meitu Lauru un no sirds aicina apkārtējiem neaizmirst, ka pāris tūkstošus kilometru attālumā joprojām notiek asiņaina cīņa par brīvību. Es neaicinu atdot pēdējo kreklu, bet es aicinu paskatīties uz to, ka šodien mēs varam ukraiņiem palīdzēt tagad, uzvarēt, noturēties līdz uzvarai un to savu kreklu mēs noteikti nopelnīsim. Mums viss ir miers, mums ir jumts virs galvas, mums ir darbs. Šobrīd aktuālākie ziedojumi ir dažādi saldumi, cepumi, gaļas konservi, kafijas, siltās drēbas un higiēnas preces. Tāpat arī Pliču saime jaunajā gadā novēl būt pozitīvākiem un atcerēties, ka kopībā ir spēks, bet sašķeltībā iznīcība. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.